man atnāca uz telefonu tā kā e-pasts. Un es tā kā atveru un man tāds, wow. Man Andrejs, nu tas ir Andrejs Ložlaba federācijas. Viņš arī zina, kad ir. Es teicu, kas ir? Viņš teicu, nu, jūs klubā divi pozitīvi ir. Es teicu, kā tas var būt? Viņš teicu, nu viens no tiem es tu. Pagaid, es pārvosījumos, ka trīs reizes par to, ka tiešām ir atrasta. Nelikās kopā vēl. Vienmēr man ir vicies no dopings. Tas nozīmē, ka tas nav nekādā gadījumā man, tas ir kaut kur no aizliegtajiem plauktiem, kaut kur nedabūnams un kaut kur pa kluso zem plaukta. Kopš pozitīvajām analīzēm jūsu sporta vidē situācija varbūt ir kaut kādā veidā mainījusies? Nu, tā kā es esmu pagājis nos no tā visa, nu, es tik cik aizbraucot uz spēlēm paskatīties vai to, ko tur komandas čatā rakstam vai handbola mājaslapā, neko papildus neesmu ievērojis, nu, kad pie tā liktu, tiktu uzsverts likts. Līdz ar to es domāju, ka nav nekas mainījies. Nu, es domāju, ka bieži vien to sportisti neapzinās vai arī sportisti domā to īstermiņā, okei. Okay. Tagad ir labi, tagad būs rezultāts, ja? Kas būs pēc tam, nu, tas jau nav aktuāli, vai tas jau ar mani nenotiks, vai tā kā lietoju es, ar mani tad nenotiks. Diemžēl mēs redzam katru gadu, pa vienam, pa diviem gadījumiem mums ir ar dopingu saistītas lietas. Un ko mēs arī no savas puses esam ļoti pievērstuši šim te uzmanību, arī šogad, jau uz nākošu gadu plānojam programmas, preventatīvās programmas, kas stāstīs par dopingu, cik tas ir slikti, jo ir Eiropas asociācijas izstrādāta programma Iron Clean, viņi saucās. Viņi ir tāda bāzēta uz interneta, kur tu var 40 minūtēs iziet cauri 8 moduļiem, kas stāsta, kas vispār ir dopings, kas ir vērtības, kā vispār jāpiedalās sacensībās, vai ja kāds tev kaut ko piedāvā, vai tu neņem un beigās tu saņem certifikātu, kas tev arī atļauj startēt, jo ir Eiropa pieprašotie ar certifikātu, lai startētu Eiropas čempionātā. Principā, lai visi cilvēki, kas piedalās Eiropas čempionātas, ir izglītoti, lai viņiem ir minimālās zināšanas par dopingu. Līdz tam brīdim, kamēr mēs paši nesaskaramies vai neiekāpjam tajos mēslos, tikmēr izliekās, ka tas uz mums neattiecās. Ja? Bet nu, mums arī tagad ir pirmais gadījums bija dopingā, un tad ir tā, ka tā ziņa aiziet. Nu, kā saka, tā negatīvā ziņa, diemžēl, aiziet labāk nekā kaut kas pozitīvs, ka mēs kaut ko labi esam izdarījuši. Nolikumā mēs iestrādājam iekšā, ka jābūt ir katrā klubā, katrā komandā jābūt ir, nu, vai klubs lielāks, mazāks vai komanda, ir jābūt atbildīgai personai par antidopingu, kur mēs varam attiecīgo informāciju nosūtīt. Un šo pavasaru mēs uztaisījām arī antidopinga komisiju, kur ir divi nu, augsts līmeņa mediķi, kur mums pāraugi izlases, ja, un kur tiešām tam rūpīgi sako līdzi, un tad mēs tā pakāpeniski nu, tā izglītojām. Kāds līdzi vairāk notiek? Tas ir tāds, kas teica, man tā atkrība ir, neesam mašinieks, mednieks, autoprocesu. Es tur biju sapircies, kur ir. Nu, tie testosterona paaugstinātāji, ja, un tie ir, nu, tā kā ir aizliegti, ne? Bet viņi, protams, viņus uz to brīdi iekšēji visu paaugstina, ja, tur hormoniem saistīts, ja, un tad viņš tā kā tev dod bišķi, vai? Bet nekādas tur pasaules rezultātas nedod, viņi tik dod bišķi. Gadījumu skaits ir audzis līdz ar antidopinga biroju finansējumu un veikto dopinga kontroļu skaitu. Ja pirms gadiem 5, mēram, no 5 ņemtajām provēm pozitīvas bija 3,
izklausās briesmīgi, 60%. Protams, tas neatspoguļo reālo situāciju, ne jau visi sportisti tiek pārbaudīti. Ja? Tad, pagājušajā gadā tika veiktas nedaudz vairāk kā 40 proves un pozitīvas ir 8. Ja mēs skatāmies uz federācijām, kurās ir konstatēts visvairāk noteikumu, vislielākais pārkāpumu skaits, tad ir tiešām uz rokas pirkstiem skaitāmas federācijas, kuras izrāda kaut kādu iniciatīvu, pieņemsim, iesaistīties papildus izglītojošā darbā. Ja tad ir daļa federācijas, kuras uzskata, ka iespējams, ka tas nav būtiski. Un tas, kad ir konstatēts kāds pārkāpums, neizmaina patiesībā neko viņa darbībā. Tikai neviens nezin, bet nu kaut kur augam, kaut kur trenējamies un attīstamies. Čoms caur SS jau bija tā kā meklējis kaut kādus tā kā proteīnus, gainers un visu kaut ko tādu un jau bija kaut kur atradis. Viņš man viņu iedevs, arī viņu sacensībām paņēma un viss tā kā arī sacensību laikā tajā periodā, kamēr es lauzos, arī viņu tā kā dzēr. Tādā veidā atdalīt, ka dopings attiecas uz tikai uz profesionālo sportu, laikam absolūti nebūtu pareizi. Droši jums blakām ir čaļi, kuri noteikti, kuri grib uzvarēt, varbūt daudz vairāk nekā dažs labs, kurš piedalās olimpiskajās spēlēs. Varbūt gribētos tā dalīt, bet tajā pašā laikā tas vispār nebūtu pareizi, jo ir jābūt vienlīdzīgi gan profesionāliem, gan amatieru līmenī. Tas, ka vienkārši, nu, varbūt amatieru līmenī, kā jau tu pats pirms tam vairāk kārt esi minējis, ka nav tā izglītotība un nav tā informācija tik daudz. Es laikam arī no savas puses teikšu, kad jāliek ir tā vienlīdzības zīme, nu, kā man teica, ja tu esi uzvilcis skēdus un ieies zālē, tad tu esi vai no profesionāls vienlāk tu sportists esi, un tāpēc, nu, vai tevi 25 gadu vai 50, manā gadījumā 53 gadu, es domāju, ka tur ir, nu, vispār principā katram savu galvu, un tad jādomā tā, ka tā ir. Ja mēs skatāmies no profesionālajā sporta vides un it īpaši augsts sasniegums sports, un kas ir olimpiskās vienības sportisti, viņi tiešām lielākā mērā patstāvīgi tiek izlīdot, un tur ir šo te arī atbildīgo organizāciju iesaisti lielā mērā atkarīga no tā, un tā ir obligāta prasība. Tas, kas paliek novārtā, ir šis te sports, kas nav profesionāla līmeņa, bet kas ir sports, jebkurā gadījumā. Mēs viņu gribam savu par amatieru sportu, bet nu, tas ir sports. Tas sports, jebkura sacensība, viņai jābūt godīgā ceļā. Tā ir tā daļa, pie kuras ir jāstrādā daudz iesaistītajām pusēm. Sākot no šīs te vērtību mācības, un tā, kad šis te cilvēks ir nolēmis savu dzīvi saistīt ar sportu, kaut vai savu prieku un hobiju līmenī, ka viņš jau būtu sagatavots un zināt, uz kā tad ir jābalsta sports, ka tās ir vērtības godīga, cīņa, konkurence. Šeit ir BCA, aminoskābis, kas vajadzīgs, te ir kaut kāds enerģētājs, te arī aminoskābis ir. Principā, jaunieši uzskata, ka tas ir labi. Nu, droši vien, ka tā arī ir. Kā zināms, jebkuru procesu var ietekmēt ar divām metodēm, ar pātagu un burkānu. Ja, un kopš 13. Gada pamatā esam darbojušies ar pātagas metodu, respektīvi bargiem sodiem. Taču saprot, ka ir pienācis laiks darboties ar pretējo, ar šī burkāna metodi, ja stāstot, izglītojot, rādot pozitīvus piemērus, ka šos rezultātus ir iespējams sasniegt godīgā ceļā. Tad arī balsoties uz šodien izskanējušām vērtībām sportām. Cilvēki arī paši apzinās, ka šī ir aktuāla problēma. Ja parādās tādi cilvēki, kuri principā, nu, nekādi nebūtu domājis, ka viņš būs pieķerts dopinga lietošanā. Jo arī tie cilvēki apzinās to, ka tas ir kaut kur tepat blakus, un nākošajā dienā tas var būt viens no manējiem. Un viņi arī izglīto, es domāju, to savus bērnus arī, un arī tie sporta skolas vadītāji arī pavelk trenerus, lai viņi par to runā. Jo es domāju, katram ir tā doma, ka es arī varu būt viens no viņiem. Šie ir tie brīži, kad tu tiešām saproti to, kas ir, nu, kas ir diskvalifikācija un kad tu tiešām nevar džekiem kopā uzspēlēt. Un gribās jau uziet laukumā un paskrēdīt kopā. Tā vaina, man jau šķiet, ka daudz ir vecākos, jo, ka
ka mēs pārāk āgri gribam, lai viņiem ir medaļas, lai viņiem ir kausi un vēl kaut kas. Nu, un tas viss stimulē, man liekas, ka mums būtībā tas jebkurā sporta veidā, ja, ka mums drusciņi kaut kā jāatmetas un jāsāk uz to rezultātu koncentrēties tikai jau tad, kad viņš jau ir nu, tiešām nobriedis cilvēks, ja, 16 gados ja, vai 15 gados, ja, bet mēs gribam jau 12-gadīgu čempionu. Un tad viņš ir jau, nezinu, līdz 15 gadiem viņam ir 5 Latvijas čempionāta medaļas, un tad izliekās, ka es jau visu varu un visu zinu, un es esmu pats labākais. Mēs cenšamies vispār aptvarošā veidā strādāt ar jebkuru no federācijām, tāpēc viņus aicināt un viņiem atkal un atkal. Arī šis ir viens no veidiem, kā visus aicināt kopā un parādīt problemātos. Mēs viņus aicinām. Un attiecīgi norādam uz to, kas varbūt ir tās lietas, par kurām mums ir jārunā un kas ir jāieliek kā prioritāte. Katras federācijas darbā, katras federācijas ar treneriem, klubos un tā tālāk. Tas ir, tā ir tāda sabiedrības vērtība maiņa.